Re, viss ēters ir te! Šobrīd arī esam sazinājušies ar Latvijas ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labrīt! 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 Rinkevič kungs, pirmais jautājums. Lasam pienākušas ziņas, ka tiek evakuēta vēstniecība no Kievas, Latvijas vēstniecība. Vai tas atbilst patiesībai? Jā, es esmu tādu rīkojumu devis. Un es esmu arī lūdzis aktivizēt plānus, kas saistās ar palīdzības sniegšanu mūsu valsts piederīgajiem no Ļvības. Jāsaka, ka, protams, mēs šobrīd nezinām, kā situācija attīstīsies, bet es vēlreiz aicinātu cilvēkus mēģināt sazināties ar vēstniecību, ar mūsu konsulāro dienestu, saņemt padomus. Mēs nezinām, cik ilgi būs pieejams sakari. Nu, aicinājums ir pašu spēkiem, vai mēģināt ar mūsu palīdzību pamest valsti pēc iespējas ātrāk. Un jā, pašlaik, pašreizējos apstākļos, mēs tiešām nevaram garantēt, ka mēs varētu sniegt palīdzību visiem. Bet darīsim visu, ko mēs varēsim, bet, protams, ka ir lietas, kuras mums ietekmēt nevaram. Jūs arī Lietuvas un Igaunijas ārlietu ministri vakar devāties vizītē uz Kijevu. Jūs turpat labi arī atrodaties. Sakiet, lūdzu, mēs lasām ziņās, ka arī pie Kijevas ir nogrānduši kādas sprādzieni. Vai jūs esat arī tos dzirdējis? Tāda attālināta sprādziena tiešām bija dzirdama. Zinātāji saka, ka lidos cirzienā. Un pagaidām jāsaka, protams, ka tā situācija ir vēl ārēji, nu, Kijevā tāda mierīga, bet tas miers ir tāds ļoti ārējs un saspringums cilvēkiem ir liels. Un, protams, ka tas ir kaut kas neiedomājums, kas te notiek. Es domāju, ka tas, ko mēs šobrīd redzam, ir vienkārši kara noziegums no Krievijas puses un par visiem tiem cilvēkiem, kas cietīs, nu, ka agrāk vai vēlāk atbildība būs jānes. Mēs redzam arī tīri leksikā un, protams, arī objektīvajā situācijā, kā šī situācija ir attīstījusies un saspīlējusies, sākotnēji runājot par Krievijas agresiju, pēc tam par attiecīgi Ukrainas teritoriālās vienotības apšaubīšanu, tagad jau par karu nozīgumu jūs runājat un par tiešām atklātu pilna mēroga militāru iebrukumu. Kas ir sagaidāms starptautiskajā arēnā, kā jūs skatāties, jo iepriekš daudzi lēmumi par sankcijām ar ANO drošības padomē diskutētais jautājums, tas tomēr bijis jau tādā iepriekšējā vēl militārās agresijas stadijā. Tagad šorīt situācija ir atkal. Pilna sankcija pakete, tas, kas tika runāts pēc pilnas programmas, 4. Panta aktivizācija, lai nosargātu, protams, arī mūsu mieru tādā ziņā, lai pastiprinātu sabiedrotā klātbūtni. Man gribētu uzreiz teikt, ka Latvijai nekāda militāra iebrukuma drauda šobrīd nav, bet mums ir nepieciešams nodrošināties un katram gadījumam. Nu, es jau redzētu, ka Kremlis ir vienkārši labi aprēķināms pēc savas metodas, bet stipri nesaprotams civilizētajai pasaulē. Premjeris Krišjānis Kariņš prasa uzsākt NATO 4. Panta konsultācijas. Krievijas uzbrukums Ukrainai ir nepieņemama vēršanās pret tās suverenitāti, demokrātiju un sabiedrību. Esam ciešā kontaktā ar partneriem Eiropas Savienībā un NATO par turpmāko rīcību un prasam sākt NATO 4. Panta konsultācijas. Šāds paziņojums ir publicēts. Mūsu dienas strādā pastiprinātā režīmā, būsim modri un vienoti. Tas ir ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa paustais. Mazliet plašāk mūsu skatītājiem lūdzu izskaidrojot, ko nozīmē uzsākt 4. Panta konsultācijas? Nu, šis ir lēmums, ko premjers ir pieņēmis, saskaņojot ar aizsardzības un ārlietu ministriem un gūstot arī kabinetu atbalstu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jebkurai NATO dalību valstī vai dalību valstīm, es zinu, ka šis ir arī koordinēts ar Lietuvu, Igauniju un Poliju. Katrai dalību valstī vai dalību valsts grupai tiesības sasaukt visu valstu pārstāvjus, vēstniekus un aicināt uz papildus nepieciešamiem militārās drošības pasākumiem, kādu militāro plānu pārskatīšanu un adaptēšanu, plānu aktivizēšanu, papildus spēku izvietošanu. Tātad tas ir papildus pasākumu pakete šajā, nu jau, pilnīgi dramatiski mainītajā situācijā. Papildus spēku izvietošana, vai tas ir runa, piemēram, par papildus NATO spēku izvietošanu šeit pie mums Latvijā, arī Lietuvā, Igaunijā, Polijā?
Arī pretgaisa aizsardzība, arī aizsardzība no jūras, bet no man jāsaka, ka gan ASV, gan Kanāda jau pirms dažām dienām paziņoja, mēs to ļoti augstu vērtējam par papildus spēku nosūtīšanu, bet ir lietas, kurās mums vēl ir nepieciešams paplašināt to klātbūtni. Es domāju, ka tajās pievienojās robežās kolēģi no aizsardzības ministrijas izklāstīs sīkāk. Es negribētu šobrīd jaukties, teiksim, viņu kompetencē, tādā ziņā, ka sāk runāt viņu vietā, jo viņi ir pilnīgi atbildīgi un viņi labi zina, kas mums ir nepieciešams. Visu laiku un arī, esam... ko var teikt, teiksim tā. Mm-hmm. Visu laiku esam runājuši par to, ka līdz pat pēdējiem brīdiem diplomātijas iespējas nav izsmeltas, taču arī iepriekšējās dienās arvien vairāk izskanējis, ka pie šāda situācijas saspīlējuma tas jau kļūst aizvien mazāk iespējams. Arī, kā mēs zinām, ASV valsts sekretāra Antoni Blinkena tikšanās ar Sergeju Lavrovu, kam bija jānotiek tieši šodien, Ženēvā bija atcelta. Arī pirms pāris dienām. Sakiet, vai pašlaik pie šādas agresijas eskalācijas no Krievijas puses pie konkrētā iebrukuma, kas ir ar diplomātijas kanāliem ar kaut kādu sarunu dzīslu šajā konfliktā? Vai tāda pastāv vispār? Šobrīd nekādas sarunas nekam kādu brīdi nebūs iespējams. Jūs zinat, ka vairākas tiešām, kā jūs teicāt, arī sarunas ir atceltas. Bet saprotiet, diplomātija notiek arī visaspringtākajā, vislielākajā un viskarstākajā fāze. No tāda viedokļa raugoties, es domāju, ka diplomātijai šobrīd uzdevums ir maksimāli mobilizēt starptautisko sabiedrību Krievijas nosodījumam. Krievija ir agresors un kara izraisītājs, un par to ir jārunā skaļi daudz un nepārtraukt. Diplomātijai ir jāmēģina rast iespēju, kā varbūt pārtraukt aktīvo fāzi, novērst varbūt vissliktākos scenārijus. No diplomātijai, protams, ir jāstrādā pie tā, lai sabiedrotie Eiropas Savienībā NATO ir vienot un sniedz maksimālu atbalstu Ukrainai. Tā ir diplomātijas uzdevumi šodien. Jā, jums starp citu šodien rīt, jums arī jūsu Igaunijas un Lietuvas kolēģiem bija plānots tikšanās gan ar Ukrainas prezidentu Zelensku, arī ar citām augstākajām amatpersonām. Vai šie plāni vēl ir spēkā? Nu, es domāju, ka šobrīd Ukrainas valdībai un vadītājiem ir ļoti svarīgas lietas, ko darīt. Neapšaubām tikties ar mums. Tas bija plānots, tas gan bija vairāk plānots pat rīt, ne šodien. Ir tāpat sanāca, ka Lietuvas kolēģis nepaspēja ielidot. Viņam bija jāielido šodien atgri no rīta. Šobrīd Kijivā esam mēs ar Igaunijas kolēģi. Bet mēs arī ar kolēģi apspriedīsimies un pieņemsim lēmumu, ko un kā tālāk darīt. Ziniet, mūsu galvenais mērķis ir šobrīd netraucēt Ukraiņu, nestāvēt savu valsti, bet palīdzēt. Un ja tiešām prezidentam un valdībai ir jādara tās lietas, kas viņiem ir jādara, tad kaut vai ar savu klātbūtni, ar saviem paziņojumiem, ar savu atbalstu, mēs Ukraiņas morāli atbalstīsim, cik varam, bet tādu īpašu uzmanību šobrīd sev prasīt mēs nekādā gadījumā nevaram, nedrīkstam. Ukrainas valdībai prezidentam ir ko darīt. Vēl viens jautājums. Jūs jau iepriekš arī mūsu sarunas laikā izteicāties, ka aicinat visus Latvijas valsts piedarīgos pēc iespējas ātrāk pamest Ukrainu, kas tur atrodas, doties māju. Jau minējām arī, ka Ukrainas gaisa telpa civilajiem lidojumiem ir slēgta, tad sanāk, ka cilvēki šobrīd pamest Ukrainu var tikai pa zemesceļiem. Jā, protams. Tas ir tas, ko es brīdināju. Tas, par ko man pārmet, ka mēs te ceļām trauksmi un nepareizi rīkojamies, mēs darīsim visu, lai palīdzētu cilvēkiem, bet tas brīdinājums, ka varbūt grūtības atstāt Ukrainu, varbūt grūtības palīdzēt, ja vēl sakari pazudīs, tas ir spēkā, tāpēc mēs aicinām sazināties ar vēstniecību, atvainojamies uzreiz, ka varbūt arī grūtības sazināties šajā situācijā, bet darīsim visu, ko var, lai palīdzētu, doties pa sauzemes ceļiem prom. Ļvivā plānojās mums tāds vēstniecības atbalsta punkts. Ļviva gan būs pašlūkota, tur ir daudz valstu vēstniecības un atbalsta punkti. Nu, aicinājums ir šobrīd dodoties prom, vēl tas ir iespējams, vēl nav sauzemes spēka invāzija, bet arī to nevar izslēgt. Un, protams, arī, ka mūsu ceļojuma plāni arī ministriem, man un Igaunijas ministriem mazliet precizējās un mainās, arī mēs atstāsim Ukrainu pa zemes ceļiem.
Paldies par sargājiet sevi. Paldies. Tieši tā, paldies par sarunu. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs vēl no Kijevas pagaidām, kur kopā ar Baltijas valstu kolēģiem bija devušies pārunāt situāciju.